Re, viss ēters ir te! Šajā ziemā pa piesnīgušu un slidenu ietvi gājis gandrīz ik viens. Vietām tās tiek aktīvi tīrītas, pat tad, kad snikšana vēl nav beigusies, bet citas ielas vispār netiek tīrītas. Rīgas mērs norāda jārēķinās, ka stipra snikšana apgrūtinot satiksmi pilsētā var būt arī janvārī un pat martā. Turpina Madara Līcīte. To, ka šoziem ar sniegu tīrīšanu bieži nesteidz un mēdz tīrīt tikai minimumu, novērojas arī Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Viņš raidījumā Rīta Panorāma atzina, ka jāskatās, kur līd kāju, lai nepaslīdētu vai neiekāptu kādā kupenā. Un ir daudz tādu cilvēku, kas gribētu redzēt ielas pilnīgi tīras līdz asfaltam. Un tomēr jāsaprot ir, ka, lai to izdarītu, mums būtu jāaizved nevis 3,5 tūkstoši kravu sniegu, bet 10 tūkstoši kravu sniegu, nevis 5500 tonu sāls, bet 10 tūkstoši tonu sāls. Un tādā gadījumā jau tagad būtu iztērēts viss ziemas budžets. Man kā saimniekam jādomā gan arī par to, ka oranžās sarkanās sniegšanas dienas var būt janvārī, februārī un pat martā, un jāskatās, kā mēs varam visu šo ziemu izdzīvot. Tāpēc no šī viedokļa es teiktu, ka galvenais mūsu uzstādījums paliek nemainīgs. Rīgai ir jābūt izbraucamai. Stāsts pieļauj, ka iespējams diskusijas par sniega apjomu ielās, taču satiksmi nedrīkstot apstāties. Ņemot vērā, ka vairākas dienas galvaspilsētā nav snīcis, pašlaik ziemas dienesti varot pievērsties trešās kategorijas ielu tīrīšanai. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.